Krāslavas slimnīcā jau gada sākumā ārstēja 42 COVID-19 pacientus. Vīrusa skarto šeit uzņēma nevis tāpēc, ka tāds bija veselības ministrijas rīkojums, bet kaimiņu Daugavpils reģionālās slimnīcas sauciens pēc palīdzības. Mums terapija nodaļa bija sadalīta pa divam daļam. Uzlikam pleve un sadalījam uz divam daļam nodaļu. Viena nodaļa bija COVID daļa, viņi nebija. Tādi, kuram bija nepieciešama reanimācija, viņi vidēji smagi bija. Lai gan Daugavpils reģionālā slimnīca ir lielākā slimnīca ārpus Rīgas, arī kopš septembra tās vadība atkal vērsusies pēc palīdzības Krāslavā. Vēl septembra sākumā ieviešot ārkārtējo situāciju, toreiz bija pirmo reizi, kad biju minējis un prasījis oficiāli atzīt Krāslavas slimnīcu par Covid slimnīcu, lai viņi varētu aprūpēt tos jau stabilos pacientos. Protams, mēs nesagaidot pie viņiem arī sūtām pacientus aprūpēs nodrošināšanai, kas ir stabili. Tikai sestdiena atsūtēja otru vēstuli no ministrijas, saņem noteiktimas tikai šodienu. Šeit ir ieraksts priekš mums 20 gultās, 20 vidēja smaga slimnīkiem ar covidu, vidēja smagiem, ja? Un intensīva terapija 4+2. Pagājušo nedēļu lemts COVID-19 pacientu ārstēšanā arī oficiāli iesaistīt vairākas mazās, jeb pirmā, otrā un trešā līmeņa slimnīcas. Un vēl piecas slimnīcas to plāno uzsākt līdz 20. oktobrim, tātad līdz rītdienai, kā arī ir vēl četras slimnīcas, kuras ir plānots iesaistīt kopējā procesā COVID-19 pacienta ārstēšanai. To vidū ir Krāslavas, Preiļu, Alūksnes, Cēsu, Madonas un Kuldīgas slimnīcas. Tas ir normāli priekš mums abiem, ka mēs paņemam tos akūtos, viņi mums palīdz ar tiem pacientiem, kas varētu ārstēties tur. Manuprāt, tikai šādā veida sistēma pilnvērtīgi izturētu vēl kādas divas, trīs nedēļas, arī ja visi tā strādātu principā kopumā Latvijā. Šobrīd COVID-19 pacientu ārstēšanā kopumā iesaistījušās 19 slimnīcas. Lielā slimnīca var koordinēt šo darbu, un Krāslavas slimnīca gadījumā tad tā droši vien ir Daugavpils slimnīca, kas var uzņemties nosacīt arī tādu šefību un darba organizāciju par reģionu. Tiesa ir problēma, kuras dēļ mazās reģionu slimnīcas, lai arī cik lielas vai atbilstoši aprīkotas tās būtu, nespēs uzņemt daudz slimnieku. Un šī problēma ir dramatisks ārstnieciskā personāla trūkums. Kā apgalvo Krāslavas slimnīcas vadītājs, šajā iestādē jaunus rezidentus nav izdevies piesaistīt kopš 1994. Gada. Lielākā daļa ārstu ir pensijas vai pirmspensijas vecumā. Dīnija Jemļanova, Tenis Bikovskis, RTV.